Pašvaldībai ir jāieklausās iedzīvotāju viedoklī vai jārīkojas atbilstīgi saviem uzskatiem par pareizu saimniecisku rīcību. Šāds jautājums aktualizējies Ogres novada Suntažos. Vairākums ciemu iedzīvotāji kategoriski iebilst pret cūku šķidrmēslu glabātavas celtniecību, taču novada domes deputāti pieļauj, ka iedzīvotāju viedokli varētu neņemt vērā. Ja uzbūvēs cūku šķidrmēslu glabātavu, Ogres novada Suntažos neciešami smirdēs. Par šādu situācijas attīstību pārliecināti ievērojama daļa Suntažu iedzīvotāju. Daļu no cūkmēslu krātuves pretiniekiem satiekam vietējā kultūras namā. Vispār mums satrauc tā projekta primitivitāte. Austrālijā 60. gados bija šādi projekti. Tur arī bija tāds pats iemetiņš maziņš un arī tāda pati bedre. Un iedzīvotāji pārcēlās citur. Šī šķidrmēslu krātuve vajadzīga galvenoties kādam no mūsu vadītājiem deputātiem. Es arī tā uz kalkulātoru ātri uzmetu, lai viņu piepildītu, viņiem būs jāatbrauc ar savu mašīnu 200 reizes, varbūt bišķiņ vairāk. Tas nozīmē, ka viņi pēc arhitekta teiktā smirdēs tikai tad, kad pildīs iekšā un kad sūknēs ārā 250 darba dienas. 200 dienas smirdēs. Suntažu iedzīvotājos bažas rada fakts, ka cūku ferma, kuras mēslus grasās te uzglabāt, atrodas Ulbrukā, pavisam citā novadā. Viņi pārliecināti, ka Suntažu ciemu kāds vēlas pārvērst izgāstuvē. Pašvaldība un uzņēmēji, kas ieinteresēti krātuves celtniecībā, gan uzskata, ka iedzīvotāji viņus pārpratoši. Ideja par mēslu glabātavu radusies, jo savstarpēji kooperēties gribējuši divi latviešu uzņēmēji – cūkkopis un graudaudzētājs. Vietējā graudkopja laukus divreiz gadā jāmēslo tik un tā, kas nozīmē divreiz gadā Suntažu apkaimē smird jebkurā gadījumā. Savukārt moderna krātuve nejaukās smakas izplatīšanās laiku varētu saīsināt no pāris nedēļām līdz divām dienām. Šie lauki ir jāmēslo jebkurā gadījumā. To ir lauka īpašnieki, neviens aizliegt nevar. Krātuve viņa vai būs vai nebūs tā mēslošana lauku, tāpat viņa notiks. Tikai man bija doma padarīt vismaz to Suntažus kā labāko paraugu, tāpat kā Ulbraku, ka Ulbrakā šobrīd stāv cūku fermu un viņa, šobrīd mēs viņu uztaisām tā, ka katru gadu tie izmeži ir mazāk un mazāk. Ja visu izdara tā, kā ir tehnoloģija prasa un pareizi, tad tur nevajadzētu būt ne vidas piesāņojumam, nekam tam līdzīgam. Pēc idejas tā, ka viņam pienāk tā transporta mašīna specializētā, ja, kas iesūknē to sastāvu zem tās membrānas. Tā ka praktiski jau nekāda gaisa izplūta tur nav reāli nemaz no tās krātuves. Tā ka tur teikt, ka tur apkārt būs smirdīgi un nevarēs dzīvot, tam nav galīgi pamata vispār. Būt vai nebūt cūkmēslu glabāta vai Suntažu apkaimē, Ogres novada deputāti lems februārī. Vai pašvaldība ieklausīsies vairākuma viedoklī, deputāti neatklāja. Iedzīvotāji sola protestēt. Savukārt uzņēmēji teica, ka ar suntažniekiem runāšot vēlreiz. Zandozo Balodainis Kupčs, Latvijas televīzija.